Protams, ka mazgāt traukus var arī pēc vecās metodes vienkārši zem krāna un izlietnē, bet visērtākais veids ir to darīt trauku mazgājumā mašīnā. Trauķene savā būtībā ir viens sasodīti vienkāršs pasākums. Tā varētu šķist, līdz es sapratu, tad, kad sāku sīkāk pētīt par tām, ka ir vairākas lietas, kuras ir ļoti svarīgas, ņemt vērā sākotnējā izpētē, lai pēc tam nopirktu tieši to aparātu, kurš vai nu tev der, vai atbilst tavām prasībām. Un šajā video es centīšos tad ļoti pa punktiem 4-5 svarīgākiem pastāstīt, kas ir jāņem vērā, kas mēdz būt vai nebūt saistībā ar trauķenēm, tā lai tu, pērkot savu nākamo, apmēram jau saprastu, kurā virzienā skatīties. Sākotnējā izvēle trauķenēm ir atsevišķi stāvoša vai iebūvējamā, kas ir pirmais, kas tev ir jāsaprot. Pārējie punkti vairāk vai mazāk attieksies uz visām, un ar iebūvējamām ir sliding door mehānisms vai ne sliding door mehānisms. Manā gadījumā manas virtuves visa īpatnība bija tāda, ka man bija jāizvēlās trauķene, kurai ir šis sliding door mehānisms, jeb durvis pa fasādi un tā kā slīd, kas manā gadījumā ļoti samazināja iespēju, ko var iegādāties, jo, piemēram, fun fact, jeb līdzjutēja fakts ir tāds, ka Bosch un vispār Bosch grupas trauķenes Latvijā un Baltijā nemēdz tirgoties vai nav ārkārtīgi pieprasīts ar šo sliding door mehānismu, jeb kā Bosch to sauc variable hinge, laikam tas bija. Un manā gadījumā tad nācās skatīties AEG un Electrolux grupas virzienā. Nu, lūk, šī ir tā pirmā iebūvējamām trauķenēm svarīgā detaļa, kura ir jānoskaidro un jāsaprot. Es biju domājis, ka man būs normāls durvis, bet izrādās ne, vajadzēja šīs te eņģītes. Nu, tālāk, kad tu esi izvēlējies to, nākamais solis, es teiktu, ka ir viss relatīvi svarīgākais. Visas iekšas un izkārtojums šeit iekšā caurmērā varētu šķist ļoti vienkārši, bet tāpat laikā ir pietiekami daudz nianses, kuras ir jāņem vērā un kuras ir svarīgi zināt un saprast, kurā brīdī tu pieņemsi uz kaut ko kompromisu. Caurmērā visiem vienmēr ir apakšējais lielais gross traukiem, kurš mēdz būt arī dažiem ražotājiem tāds, ka var paaugstināt, attiecīgi likt iekšā kaut kāds lielākus katlus, bļodas un tādas lietas, un tas nekritīs viss ārā. Manā gadījumā ir diezgan standartīgs šis te variants. Tad ir man, piemēram, arī stiprinājumi, kas ir paredzēti glāžu novietošanai, lai tās nekristu ārā mazgāšanas procesā. Tad ir vidējā pārsvarā vienmēr visiem glāžu vai krūžu sadaļa, kura arī var būt paceļama uz augšu vai tieši otrādi nolaižama zemāk, kuram tas ir nepieciešams. Šeit arī caurmērā viss ir pārsvarā standartā. Un tad ir trešais nodaļījums, kur arī var redzēt ļoti lielu dažādību, proti es izvēlējos, un man šķiet parocīgāk, duramajiem un griežamajiem atsevišķa horizontāla atvilkne, nevis ir tāds groziņš, kurā tu saliec visu iekšā, un tad noliec, teiksim, šeit apakšējā atvilknē. Nu, man tas nešķiet ērti, un tas šķiet lieki vietu aizņemoši, tāpēc šāda te atvilknīte ir ļoti laba. Un AEG Electrolux grupai šeit vēl ir arī apzīmēts apmēram, kur ko liek, kas vienmēr ir ērti un noderīgi, citiem atkal nav. Un tad ir jāskatās paši mehānismi mazgājošie, ko viņi dara. Un tad šis būtu, teiksim tā, trešais lielais punkts – mazgāšanas sistēma vai mehānisms, kas arī iedalās divās lielās kategorijās. AEG un Electrolux grupai, cik es esmu pētījis, ir tāds nejaušu kustību veidojošs mazgāšanas mehānisms, jeb orbitālā galva pašā apakšā, kur pēc būtības kustās tā, lai arī nekārtīgi salikt iekšā trauku mazgājumā mašīna maksimāli spētu labi nomazgāt. Piemēram, savukārt Bosch grupai ir vairāk tradicionāls vienkārši rotējošs, kurš strādā it kā labāk, ja tev ir pareizi sakārtota. Tā kā man šī ir pirmā trauķene, un es nebiju pārliecināts, lai man šī te trauku mašīnas ielādēšanas spēja būs pietiekami laba, pareizi to visu laiku salikt kopā. Es izvēlējos par labu šādai mazgāšanai. Un tad arī attiecīgi pa vidu mazgātājs un augšā mazgātājs arī šīm abām grupām mēdz atšķirties, bet tie manā pieredzē nav tik svarīgi, jo abi divi tiek lieliski galā ar to, kas un kā ir vai nav jāmazgā. Nākamais lielais moments ir saistīts ar
trauku mazgāšanas līdzekļu lietošanām. Arī ir tieši tāpat kā jau līdz šim visam 2 skolas un 2 veidi, kā to darīt. Visa burvība slēpjas šajā vietā un precīzāk šajā te sadaļā, kurā liek iekšā trauku mazgāšanas kapsula. Ir 2 veidu, ir šāda te tradicionāla sistēma, kur ir vāks, kurš atsperās vaļā un izmet kapsulu, bet lielākā problēma šim ir tad, ja šeit priekšā ir kāds lielais šķīvis, kurš vienkārši, piemēram, pie aiztaisītām durvīm neattaisās pilnībā vai trakākos gadījumos vispār vēl tikai daļēji un neizmet ārā šo te tīrīšanas līdzekli. Es personīgi vēlējos tādu, kurš nevis šādi attaisītos, bet šādi slīdētu, un tie ir savukārt pieejami Bosch grupai, nevis AEG un Electrolux. AEG un Electrolux pārsvarā strādā ar šādiem te vienkārši atveļās vaļā, un es teiktu, ka tas ir krietni pateicīgāk pret tiem, kuri mēdz arī ielikt lielāku šķīvis tieši priekšā vai tieši pretī šai te kapsulu tvertnei. Nu, lūk, un 4 jau no šīm te minētajām lietām ir pieminētas, un tad 5, kas ir iespējams vislielākā un man sirdī sāp visvairāk, ka manai trauku mašīnai tas nav pieejams vai iespējams, ir žāvēšana pēc mazgāšanas. Jo atkal šie 2 lielie produktu ražotāji caurmērā piekrīt vai dod priekšroku pilnīgi dažādiem trauku žāvēšanas procesiem. Manā gadījumā pēc trauku mazgāšanas AEG atver vienkārši durvis vaļā, plūst vēl karstais gaiss, sajaucās ar ambiento gaisu un tādā veidā žāvē traukus. Tas rezultējās, ka uz plasmasas traukiem paliek piles, tie nenožūst vienmēr pietiekami labi, un arī uz dažiem labiem citiem traukiem, kā piemēram, tu parādīšu uz šī te trauka, paliek arī ūdens piles. Un ja kādreiz kāds ir brīnījies ofisos, piemēram, kāpēc man atlec vaļā durvis vai kāpēc kāds nav aiztaisījis, tas tikai tāpēc, ka iekšā ieliktā trauku mašīna paredz šādu te žāvēšanas principu. Boscham, kas man šķiet personīgi ir labāks, ir modeļi, tiesa ne pašā pamata piedāvājumā, kuriem ir zeolīta kristāls iekšā. Un tas teorijā ir pārāka žāvēšana. Proti, saskarē ar ūdeni tas ģenerē karstumu un attiecīgi karstums palīdz ar iztvaikošanu, un tādā veidā Bosch grupas trauku mazgājumās mašīnas žāvē savus traukus, kas ir iekšā ielikti, kur es būtu bijis gatavs piemaksāt tos 50 līdz 100 eiro par dārgāku it kā trauku mazgājumu mašīnu, lai man šis būtu iekšā, un tad durvis, piemēram, nevarās vaļā. AEG savukārt tas nav, un attiecīgi man ir jādzīvo tā, kā ir jādzīvo. Un punkts 6 varētu būt vairāk vai mazāk kaut kāda kombinācija arī lietām, kuras noteikti ņemt vērā. Pirmkārt ir tas, ka trauku mašīnai jebkurai ir kaut kāds skaļums. Un 44 un 46 decibeli noteikti nav tik līdzīgi, kā varētu šķist uz papīra. Un šobrīd, teiksim, man šī strādā fonā, un tas, vai tu to dzirdi vai nedzirdi mikrofonā, jau rada tev kaut kādu apmēram priekšstatu, cik tas varētu būt vai nevarētu būt svarīgi. Es teiktu, ka mēģināt pēc saviem parametriem atrast klusāko ir diezgan svarīgi. Un otra lieta ir, ko daudz varbūt arī neņem vērā, ka ekorežīms nenozīmē tikai to, ka tiek mazāk patērēts ūdens vai elektroenerģija. Tas arī nozīmē, ka tiek patērēts ļoti daudz laiks. Manā gadījumā ekorežīms var būt 4 stundas. Un tiesa pēdējā stunda apmēram, tad, kad mašīna beidz mazgāt, nozīmē žāvēšanas režīmu, kuru, ja tu izjauc, atverot vairāk durvis, pārbaudot, kas tur notiek, tad vairs tā nežāvēs tik labi, bet šīs tās lietas, kuras ir jāņem vērā. Līdz ar to es teiktu tā, ka ja tu ej trauķenes meklējumos, atstāji reklāmas malā, bet vadies pēc šiem te 5 punktiem, kurus es ieteicu. Caurmērā, ja tu vēlies maksimāli lētāko, kura vienkārši izmazgā, nav svarīgi, kāda tev būs. Galvenais, ja tev ir kaut kādi ierobežojumi, iebūvējumajā virtuvē vai kā tam līdzīgi, tos var ņemt vērā, jo mašīnas visas mazgā, bet ne visas žāvē vienādi. Tāpēc es pievērstu noteikti lielāku uzmanību tam,
kā tā žāvēs, un manā izpētē vislabākā žāvēšana teorētiski bija tiem ar tiem zeolīta kristāliem iekšā. Un ja veikalā konsultantam prasīs, kura ir labākā vai iesakiet man labāko, caurmērā viņiem ir jāizpilda sava pārdošanas kritērija. Visdrīzākais ieteiks to, kurai ir lielāka akcija vai to, kuru vajag šajā mēnesī pārdot vairāk. Bet ja tev būs šie punkti, kurus es minēju, tev vairāk vai mazāk jau būs skaidrs un varēs arī ar pretargumentiem uzreiz jau pārdevējam prasīt, tad iesakiet labāko žāvēšanā, vai klusāko, vai mazgāšanas sistēmu atšķirību, vai ir grozi, nav grozi un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā jā, tādi pīrāgi par trauķenēm. Šeit nebūs nekāds vai šo nepirkt, apdomāt, shortlistēt vai pirkt. Trauķene manā gadījumā un manā skatījumā ir must have mājās, ir krietni vienkāršāk ielikt iekšā un izņemt ārā, nekā mazgāt ar rokām. Un vēl pēdējais, noslēdzošais, apsolu, ka pēdējais tāds fun fact vai fun ieteikums – trauku mazgāšanas līdzekļi. Jā, tie ir ļoti līdzīgi pēc būtības kā veļas pulveri, bet šī nav reklāma. Skaties veikalā zem cenas, cik maksā konkrēti viena tabletīte, nevis kopējā gala cena. Un pēc to, kur viena mazgāšanas reize ar šo tableti būs lētāka, piemēram, 17 centi pret citkārt varbūt 34 centiem, un tā tu iegūsi patieso dārgumu. Un caurmērā 60 grādu karstais ūdens, augsta spiediena strūkla un kaut kāds trauku mazgāšanas līdzeklis 98% gadījumu nomazgās tavus traukus. Ar to arī šajā video viss. Paldies, ka noskatījies, un mēs jau tiksimies vēl kādos citos gadžetu apskatos vai arī sadzīves tehnikas apskatos. Atā!